No, la vakar. La vakar. Nu tā. ir tāda sajūta no malas, man teiksim, jā, es nezinu, kā to klausītāji un skatītāji uztvers, kad starp jums ir bijis, nu, tāds gadījums, tāds, nu, es teiktu, nu, seks, ne seks, tur tāds jau, un, ka jums tā par to mazliet abiem ir kaudzis. ir tāda sajūta, Vaiškāna kungs, ir bez... Nē, nu, ko tad daudz kaunīsies, nu, gadījumu sakariem, ja nekaunā. Nu, pašā rīta, jā, tāds, kā saka, rīta tāds. Sakars, jā. Interesants. Nu, ko, Dace un Kārlis, tā nosauksim šo epizodi mūsu kopējā teātrī, ko saucam par dzīvi. Kas jūs esat? Tas nu gan labs jautājums. Un kur jūs ejat, vēl būs kā Sinkeviča. Vienkārši latvijas cilvēks. Nē, tā. Tā. Es domāju, kas jūs esat? Man profesija? Nē. Tagad sakiet, ko nozīmē, kas jūs esat? Cilvēks. Kārlis. Nu vēl. Nu vēl. Nu, pasakiet to galmēti, kas šim jautājumam sav galā. Un nodarbošanās? Nu, arī. Jā, nē, nu, tagad izsaka, kas es esmu. Nu, jā. Tad viss, kas es esmu? Viss, kas jūs esat. Es esmu 50 gadīgs vīrietis, kas pēdējos 15 gadus pavadījis vai nosits laiku. Un bieži vien diezgan lietderīgi politikā, kas šobrīd nodarbojas ar politiku ārpus parlamenta. Es esmu Latvijas Ostu asociācijas izpilddirektors. Cilvēks, kas gaida pensiju, lai varētu mierīgi atpūsties. Tad tāds jautājums jums ir tāds. Raitis Černais jūs ir nodēvējis par vienu no pirmajiem Latvijas bāra politiķiem. Pakomentējiet to. Raitis Černais nav izteicis šādu salīdzinājumu. Es nezinu, ko tas nozīmē. Tas tāds. Bet Raitis tā ir teicis. Raitis jau var teikt, ko viņš grib. Es vienkārši nesaprotu, ko Raitis ar to domājis. Varbūt viņš ir domājis ar to, ka es esmu kādreiz strādājis Krogā par bārmeni, ja padomis stipa restorānā par bārmeni. Tad varbūt viņš izejot no tā, bet tikpat labi viņš varēja nosaukt man arī par vienu no pirmajiem vai daudzajiem latviešu slapjo biksīšu politiķiem, iepšu kaut kādā savā vecuma posmā. Nu, kādā vecuma posmā, zīdaiņa vecumā, mēs visi esam piečurājuši biksē. Nu, jā. Jā, tā kā es domāju, tas tāds. Tātad, aiz matiem pievilkt tas prātību. Atmodas laikā jūs vadījāt atbrīvošanas kustību. Ar ko jums palicis atmiņā šis laiks? Padalieties. Ko tas nozīmē atbrīvošanas kustība? Kārlis Leiškalns nav vadījis atbrīvošanās kustību. Mēs jau atbrīvojāmies visi. Bet es nekad neesmu vadījis atbrīvošanas kustību. Es esmu bijis diezgan un ārkārtīgi brīvs no jau bērnības gadiem. Vai jūs nākotnē arī taisaties darīt to pašu? Ko tad? To, ko jūs darāt? To, ko es daru, nākotnē es taisos nomirt. Ā, te man ir tāds ļoti kutelīgs jautājums. Jā. Tā, Žaklīna Cinovska, jā. Iedomājieties, uzzinot, ka mēs jums intervēsim, mums pastāstīja, ka apbrīno jūsu drosmi, ka esat piekritis atkailināties jaunajā seriālā. Žaklīna Cinovska nav izteikusi šādu apgalvojumu. Kā jūs to komentētu? Es tādu līdz šim jūs nekad neesmu redzējis. Jā, tas kaut kas jau pilnīgi nedzirdēts. Es neesmu piekrīts. Tas privātajā bija. Tad viņa ko... Varbūt jūs intervējat kādu citu šobrīd? Nē. Kārlis Leiškalns ir rakstīts. Nē, es nepiedalos nekādās seriālos, es nevienā netaisos atkailināt. Es labprāt varbūt arī pat atkailinātos. Es nezinu, man nav tās iekšējās sajūtas, bet es nekad sev neesmu paticis. Un pasargu Dievs, sev nepatīkot kaut ko rādīt citiem. Un, ja mēs... Citām vien jūs patīkat?
Vai, es nekad neesmu pamanījis. Diemžēl tā ir man tā dzīves grūtākā lieta. Kad... Vai, tā sievietes runā par to. Jā, vai, Dievs svētais, kāpēc tu tik vēl to uzzini? Es tiešām, es sev vienmēr esmu licies resums, un pat tad, kad es biju tieviņš, līdz ar to es nevienā seriālā neatkailināšos, neatkailināšos vispār. Nevis tāpēc, ka man nebūtu drosmi to darīt, bet tāpēc, ka man nav drosmi piedāvāt kaut ko tik neestētisku plašai publikai. Es esmu liels mākslu mīļotājs. Vai jums pašam gadījies būt ar zaķi? Ar zaķi? Jā. Nu, zaķim ir sinonīma vesela virkna. Nosauciet tos. Zaķus? Nevar būt. Nevar būt. Nosauciet tos. Zaķus? Nē, nu ne jau tos. No. Nu, pastāstīt kaut ko par zaķiem. Nē, par zaķiem es neko daudz pastāstīt nevar. Par kaut ko tādu smieklīgu. Mežā. Mežā smieklīgu. Mežā ar kādīgi rēt ir kas smieklīgs. Ja mēs runājam par zaķiem, tad zaķis gaidas. Ja jūs domājat meža zaķis, tad man ar viņiem ir ārkārtīgi attāla distance. Viņus vienkārši redzu, un tad viņi piederās pie tā, kas ir mežs. Vienā latviskā izpratnē viņi tieši pie tā arī piederās. Par zaķiem vēl sauc tos, kas apmaldās tramvajā, un par zaķiem vēl vīrieši bieži vien dēvē sievietes. Gan ir ļoti nesmaki. Nu, es domāju, ka nekas nesmuks nav, bet ir tas zaķis. Man piemēram, tas besi ārā, es nezinu. Nē, bet viņi jau neuzrunā. Es nerunāju šeit par tās augtiem miļvārdiņiem. Es runāju... Nē, tādā, es arī ne tādā nozīmē. Man piemēram, tas kā sievieta aizskaras. Nu, droši vien, bet es nezinu, es nesaucu nekad evu zaķi panāt šur, bet savstarpējās sarunās bieži vien. Kaut kas tāds vīrietim var ienākt prātā? Acīm redzot, jā. Viņi sauc viņus pa garaušiem un pa zaķiem. Pa garaušiem arī tas ir, protams, atvasinājums. Bet tā ir, acīm redzot, tajā nav nekas smieklīgs sevišķi sievietēm. Bet es nezinu, vai vīrieši lieto zaķi kā uzrunas fórum, bet savstarpējās sarunās. Es domāju, ka viņus viņus arī sauc visdažādākā veidā. Bet to es nezinu. Jā. Bet vīrieši var visu atļauties. Jā, vīrieši vispār ir maiķi. Tieši tā. Es par to nevaz nešaubos. Jā. Bet mežā nekā smieklīgi nav. Mežā ir skaisti, mežā jauka vasarā, kā teica plūdons. Un jāteic, ka ziemā arī ežu kažociņā. Tas ir tepat par vīriešiem? Nē, pa mežu. Kas jūs nav? Mīļākā. Jums tik sievi ir? Man tik es sievi. Es to institūtu neatzīstu mīļākās, jo tas nozīmē jau divsievību. Kādu institūtu? Nu, institūts mīļākais iedibinājums. Šajā izpratnē es lieto vārdu institūtu. Jūs kaut ko jaucat? Nē, es nekad nejau. Es nekad neko nejaucu. Tātad mācās? Nē, institūts ir iedibinājums. Mācās tagad universitātēs un akadēmijās. Nu kā, Apolo tehniskais institūts tik ir? Nē, tehniskā universitāte. Bet tam nav nozīmes. Institūtam šeit ir pilnīgi cita nozīme. Institūts, sociālais institūts ir jebkurš viena sabiedrības grupa. Tas ir kaut kas no tiem... Jā, mīļākās arī varētu būt institūts, teiksim. Kā laikiem kaut kas tas ir? Nē, tas no visiem labiem laikiem. Institūts, nu institūcija. Nē, sociāls ir sabiedrisks. Sociālisms ir zināms sabiedriski iekārti, ko mēs saprotam, bet sociālās grupas, sociālās attiecības, taču ir normāls attiecības dažādiem individiem, dažādām grupām sabiedrībā. Nu labi, tagad politehnoloģijas nemācīsimies. Vai politi? Jā, nu šo to zinu, nav jau tā. Nu jā, nu. Kas tad ir sociāls? Sociāls ir sociālisms, nebūt, nē. Nu, tā nav. Sociālā kārtība. Kapitāls ir kapitālisms. Un tās ir divas sabiedriski politiskas iekārtas. Bet sociāls jau no sociālisms. Nu labi, bet to tagad nerunāju.
Tas ir sarežģīti. Man liekas, ka baigi vienkārši. Es nezinu, sociāls ir socialists un kapitāls ir kapitālists. Un liberāls kas tad ir? Liberīgs. Nu. Liberāli. Jā. Un tādā garā tā joprojām, tad ja minerāls, tad ir minerālisms noteikti. Jā, to pusi jau jā, kaut kā ir uz to pusi. Tā, nu, es tā skatos, jūs jautri pavadījāt to laiku.